Vážená pani poslankyňa, dāmas un kungi, sesija tiek pārtraukta uz nenoteiktu laiku, jo ir sašauts Slovākijas Republikas premjerministrs. Lūk, tās ir jūsu darba sekas. Toto je vaša robota. Ar šādiem vārdiem šo pēcpusdienu apturēta Slovākijas parlamenta sesija. Slovākijas pozīcijas politiķi neskopojas ar pārmetumiem opozīcijai, ka tieši viņu protesti noveduši pie vardarbības. Uzbrukumu premjeram nosodījusi arī opozīcija. Tā kā strašanā udalosť necivilizovanā. Uzbrukums premjerministram ir briesmīgs, necivilizēts un brutāls. Tīrs ļaunums. Tam vajadzētu izraisīt tikai vienu reakciju. Apvienot visu sabiedrību pret ļaunumu, naidu un vardarbību. Vienkārši sakot, tas ir uzbrukums civilizācijai un Slovākijas republikai. A na Slovensku republiku ako takú. Uz notikušo reaģējuši Slovākijas prezidenta Zuzana Čaputova. Ierakstā sociālās saziņas vietnē X viņa nosodīja brutālo uzbrukumu premjeram, kā arī novēlēja ātru atveseļošanos. Fico premjerministra amatā stājās pērn oktobrī. Pirms tam viņš ieņēma premjerministra amatu no 2006. Līdz 2010. Gadam un no 2012. Līdz 2018. Gadam. Viņa populistiskā partija Smer parlamenta vēlēšanās uzvarēja ar prokrievisku un pretamerikānisku platformu. Kritiķi bažīs, ka Fico vadītā Slovākija atteiksies no prorietumnieciskā kursa. Nākot pie varas, jaunā valdība nekavējoties apturēja oficiālās valdības ieroču piegādes Ukrainai. Paula Koškina, Latvijas televīzija.